Pirmajās divās nedēļās kopš sācies pirmais valsts aizsardzības dienas iesaukums, tajā vīlušies vien daži jaunieši, bet vairākums no 250 brīvprātīgajiem esot ļoti motivēti dienēt. Tā atzīst Nacionālo bruņoto spēku apvienotajā ģenerālštābā. Jā, vēl līdz šodienai pagarināta brīvprātīgā pieteikšanās otrajam iesaukumam, kas sāksies janvārī. Par izrādīto interesi termiņa pēdējās dienās un arī par turpmāk plānotu atlasi vaicāsim rekrutēšanas un atlases centra priekšniekam majoram Rihardam Rozenbaumam. Labrīt! Labrīt! Sakiet, kāda tad dinamika ir tajos jaunākajos skaitļos? Mēs esam ik pa laikam tos atgādinājuši, arī ar jums runājuši pirms tam dienu, pirms pagarinātā pieteikšanās termiņa beigām bija 197 pieteikumi, ja es nemaldos. Tad kā ir uz šo brīdi un varbūt arī jūsu gaidas šīs dienas garumā? Jā, tad nu, arī vakardien notika intensīva pieteikšanās, jāsaka, vakardienas vakarpusē, vēlā pēcpusdienā jau bija ap 220 pieteikumi, un pamanīja tāda tendence, ka stundas laikā pienāks pēc 4 pieteikuma anketas. Nu, neteiksim, ka vienlaicīgi, bet tāda neliela intervāla, bet stundas laikā 4 anketas, tā kā šī te interese par valsts aizsardzības dienas norit. Sēšu vakardien un skatīsimies, kas notika arī pa nakti un kā šodien, nu, ir tas pamatīgs pieaugums. Jā, nu, tā tīri teoretiski modelējot varētu sagaidīt pa pēdējo dienu ar vakaru sagaidot kopā vēl ap 100, ne, ja tā tendence turpinās 4 stundā. Protams, protams. Jā, būtu tāda vēlme, bet nu jāstāsts, kāds būs realitāte, bet es saku, nu, tāda pieteikšanās intensitāte sēšu vakardienas otrajā dienas pusē bija ievērojami palielināta salīdzinot, teiksim, ar citiem periodiem. Rozenbaum kungs, līdz šim šis pirmais noteiktais iesaukums, kādi ir šie jaunieši, cik motivēti dienēt? Jā, tā nav būtībā tāpat kā pirmam iesaukumam šīta pieteikšanās jauniešu, teikt, tā motivācija ir, bet te ir neliels atgādinājums no manas puses, ko es mēr arī teicis un pateikšu ovvienreiz, jā, pieskaties, nākat, informāciju var iegūt vienotā rekrutēšanas platformā kļūstkarvīrs.lv, ļoti labi ir uzņemties iniciatīvu, bet pirms mēs aizpildam, tomēr izvērtē tos plusus, tos mīnusus, ko jūs sagaidat, ko jūs vēlaties iegūt. Jā, un tad aizpildīšu šo pieteikumu anketu, lai nav tā, ka jūs pieskaties, es tie uzņematies iniciatīvu, bet tad, kad pēc tam jāsako reālām darbībām, jāuzsāk atlases procesu, tad pēkšņi pazūdām no redzes lauka, jā, un tad varbūt ir intensīvāk no mūsu puses jākomunicē ar jums, jāzvan, jāmeklē, lai es nebūtu tik pats pārsteigums, ka jūs saņemat pavēst, ka jums konkrētā datumā jāierodās un jāuzsāk šis tātlis procesu. Ja par to pazūšanu no radara runājot skaitļi, kas ir jāsavāc, noteikti ir būtiski jāpiemēna 120, iesaucamie ir tas, uz ko šajā iesaukumā tiek tēmēts. Ir runa jau par atlasītajiem rekrūšiem pēc visām pārbaudēm, pēc visām dokumentu sijāšanām, tiem, kas reāli paliek dienēt, tā es saprotu, ne jau par pieteikumiem, ja, vai ne, kas ir nepieciešami. Es runāju par to, ka tieši tas pats sākuma procesa pieteikšanās. Ja, neredz tā, ka cilvēki piesakās, un tu viņu nākamā dienā varbūt tevi izdodas viņu sazināties, un tad pasaka, ka cilvēks pārdomā, un tas nav priekš viņa. Nu, tā bija tāda nejaušība, vai pasaka, ka vecāka aizsūdījuši viņu vietā pieteikuma anketa. Ja. Nu, tomēr jābūšim te mazliet apzinīgākiem, pirms mēs uzsākam pildīt šo pieteikumu anketu. Jā, Rozenbaum kungs, jā, es saprotu, bet tie 120, es domāju, tas mērķis, kas ir jāsavāc uz otro iesaukumu, pareizi, vai ne? Bet tas, jā, ir tie, tas ir tas skaits, kam ir jāpaliek pāri jau pēc sijāšanas. Mēs atceramies, ka iepriekšējā iesaukumā pieteicās vairāk par 400, palika 254. Tas nozīmē, ka nu, tā mēs vēl tā līdz galam nevaram būt droši pat pie visiem šiem jūs minētajiem vairāk nekā 200 pieteikumiem, ka ir ar garantiju nodrošināts nepieciešamais skaits iesaukumam. Jā, tas ir atlases process šiem iesaucamiem, kas tagad ies uz otro valsts aizsardzības dienas iesaukumu, būtībā uzsākās tikai pagājušajā nedēļā. Un vēl ritēs vismaz divas nedēļas ar šīs atlases procesa veselības pārbaudes. Pagaidām vēl noteikti, vai pietiks vai nepietiks, nu jā, procentuāli, ja vērtējot, iespējams, ka arī šo te skaitu izdosies savāk, bet nu, varbūt mazliet jāpagaida lai tad izvērtātu un skatītos, kā tad būs šie te vērtējumi pēc atlases procesa pabeigšanas. Kāda varbūt ir tie galvenie iemesli, kādēļ šie atsijātie ir tik daudz? Es neteikšu, ka viņi atsijāti tiek daudz, jo šo te brīdi, nu, tāpat tā, apmēram tie paši, ja 20% ir tikai šīs to veidu veselības problēmas.
Kad tad otrais iesaukums, uz ko pašlaik tiek vākti jaunieši, sāks reāli dienestu no janvāra? Tas taču nebūs gadumīs rīts tieši pats vai tomēr? Nu, taisnīgi, mums ir gadumīs rīts. Tas noteikti nebūs. Tas būs tad nākamā gada, 24. Gada, janvāra vidus, kad valsts aizsardzības dienestu jaunie karavīri uzsāks savas dienas gaitas. Vai teorētiski, ja kaut kas neapmierina, es domāju par tiem, kas jau pašlaik ir iesaukti, mēs vakar rādījām kolēģi Zeli Simjonovu sižetu, tiešām šķiet, ka varbūt gandarīt arī jaunie sauktie gan par nodarbību, blīvumu un zināšanām, kas tiek sniegtas, gan arī ēdienreizes diezgan tādas kuplas un veselīgas izskatījās. Kā ir ar to, ja kaut kas varbūt nav lāga vai jaunie sauktiem ir iespēja pasūdzēties kaut kur vai nu tagad viss? Esi dienestā, tad kod lopā un ciet, kā tur īsti ir? Dienests nevar būt ciešana, tas ir punkts 1, punkts 2. Dienests nav tikai apmācības un ēšana. Jā. Tā ir arī lielākais uzsvars, kas tiek likt, jebkuram karavīram. Ja karavīram pildot dienests pienākums, ir pašizaugsme. Nu, sūdzības, protams, ja tev neapmierina to, kas tev ikdienas gaitā, nu, pirmais, kā tu var vēsties, tikai savu tiešā komandieru. Kā tālāk pēdējā lieta, ko es vēlējos vaicāt par atlases principiem? Vai no 2024. Gada nākamajos iesaukumos, kas ir plānoti, šis brīvprātības princips visu laiku tiks saglabāts, vai tas bija tāds nu, sākotnējais handikaps tiem, kas pirmajos iesaukumos var pieteikties un tālāk jau obligātuma princips dominēs? Brīvprātīguma princips vienmēr visu laiku būs saglabāts. Nu, galā, ja cilvēki arī atlases, tad šī nejau šīs principa, bet viņš cilvēki varbūt nāks. Dienēt valsts aizsardzības dienestā, bet mēs viņiem nedodam iespēju, tas arī nav. Bet tam arī nav loģikas, tāpēc, protams, šis brīvprātības princips tiks saglabāts nepārtraukti.